Bet sāksim ar Rīgas pilsētas atbildību un spēju uzraudzīt būvniecības procesus. Rīgas mērs Nils Ušakovs, kurš pārmet valdībai valsts būvinspekcijas likvidēšanu, pats vadot pašvaldību, likvidējis īpašu būvniecības uzraudzības nodaļu, kuras funkcijas bija līdzīgas inspekcijai. Turklāt nodaļa slēgta laikā, kad būvniecības kontrole pilnībā nodota pašvaldību rokās. Turpina Matīs Arnicāns. Būvvaldi kā atsevišķa iestāde Rīgā izveido 2009. Gadā, drīz pēc aizturēšanām vērienīgā korupcijas lietā. Knab ierakstījis bijušo attīstības departamenta darbinieku Viļņa Štrama un Raimonda Janitas pļāpāšanu vecrīgas melnajā kaķī. Par kukuļņemšanu nozņēmējiem, tālāk došanu politiķiem un atbildīgo būvvaldes darbinieku izprašņāšanu par lietu virzību. Pēc pašvaldību vēlēšanām pie varas Rīgā nāk Nila Ušakova un Aināra Šlesera tandēms un likvidē būvvaldes sastāvā esošo būvniecības uzraudzības nodaļu. Izveidota būvniecības uzraudzības nodaļa veikta 181 pārbaudi, izvērtējot būvvaldes struktūru vienību un darbinieku būvniecības procesā pieņemto lēmumu un sagatavoto dokumentu tiesiskumu un kvalitāti. Diemžēl 2010. Gadā nepietiekamo budžeta līdzekļu dēļ šī nodaļa ir likvidēta. Zīmīgs ir brīdis, kad pašvaldība likvidē būvvaldes struktūru vienību. Tas notiek pēc tam, kad valdība būvniecības kontroli pilnībā uzticējas pašvaldībām. Dome apcērp būvvaldes uzturēšanas izdevumus par 30%, algas par 20%, pārējos izdevumus par 60%. Gadu vēlāk domes revidentiem nācās secināt, ka naudas samazinājuma dēļ pašvaldībai var rasties grūtības ar funkciju izpildi. Tajā skaitā nodrošināt būvniecības procesa tiesiskumu. Tieši šajā laikā zīmogs saspiež Zolitūdes Maksimas projektam. Rīgas pilsētas būvvalde atrodas mēra pakļautībā, taču Ušakovs izvairījās no sarunas ar de facto, atceļot vairākas dienas iepriekš norunātu tikšanos saspringtā kalendāra dēļ. Mērs ir tik aizņemts, ka piektdienā vispār neiziešot ārā no sava kabineta. Ušakova dienas kārtība mēra birojas de facto neatklāja, bet atlūgumu uzrakstījušais būvvaldes vadītāja vietnieks Andis Cinis stāsta, ka likvidētajā nodaļā tolaik strādājis viens cilvēks, kurš darīs to pašu, ko būvvalde dara tagad pēc Zolitūdes traģēdijas, steigā apsakojot sabiedriskas būves. Pēdējos gados naudas apjoms būvvaldei pakāpeniski atjaunots, bet 2009. Gada sākuma līmeni nesasniedz vēl aizvien. Arī būvinspektori ir mazāk, uz vienu sanāk vairāk nekā 700 objektu. Būvvaldē gan min, ka inspekcija sāku strādāt intensīvāk, vismaz reizi gadā katrs objekts tiekot apsakots. No saskaņas centra izslēgtais deputāts Vadims Jerošenko pauž, ka politiķi apzināti uztur vāju būvvaldi, lai netraucē celtniecībai. Bieži vien notiek tā, ka notiek maksimā, ka vienreiz celtniecības laika. Atceltniecības laiks varētu būt pusgads, gads, un tad par šito gadu nu, tur viss kaut kas var notikt iekšā. Un tas, ka bija vēl no būvvaldes atstādināt sešu cilvēki, es domāju, tas ir vairāk tā kā tāds PR gains, bet ar šo te gainu vēl vairāk šī struktūra ir novaināta. Vai jūs runājāt, tad, kad tos līdzekļus nepiešķīra ar domas vadītājiem, kāpēc tā nauda nav atrasta, vai viņi redzēja kaut kādus nu, citus prioritārākus? Nu, prioritāra mums vienmēr bija nozare, tā ir īpašuma komiteja un īpašuma departaments, kura vada tas pats Andris Ameriks. Vicemērs Ameriks, kurš atbild par skolu un citu pilsētas ēku remontiem, de facto vairāk kārt uzsver, ka būvvalde nav viņa pārziņā jau 8 gadus. Tas gan nav traucējis politiķim dot būvvaldē norādes. Pirms 2 gadiem Ameriks paziņoja, ka būvvaldē nevajadzētu birokrātiski iemeslu dēļ ierobežot koncertu zāles palādījumu darbību, kaut arī ēka nebija nodota eksploatācijā. Būvvalde atzina, ka pasākumi tur nedrīkst notikt, bet lai nesabojātu rīdziniekiem svētkus, tā nolēma nelikt šķēršļus koncertu zāles darbībai. Es neesmu devis uzdevumu nekādu, ne viņu nodot ātrāk, ne vēlāk. Es tiešām tajā brīdī arī teicu, ja tas ir birokrātisks lietas, ja kāds šodien kaut ko ierobežo, skaidrs, ka mums ir jāiejauc. Ameriks noliedz, ka būtu devis būvvaldē tiešus rīkojumus, saucēt uzņēmējus. Arī šoreiz es neesmu devis nevienu norādību. Es esmu tikai... Viņi pēc tam atsaucās... Tikai uz publiskajā telpā. Nu, tad, kad jūs man jautājat, ja, tad es arī paužu savu viedokli. Bet es viņu paužu kā rīdzinieks, kā domas deputāts. Kā doma samatpersona. Jūs to neuztarat kā politisku būvvaldes ietekmi? Nē,
Nē, ja es būtu pēc tam izsaucis pie sevis būvvaldes vadītāju vai devis viņam rakstisku rīkojumu, jo tikai tie var būt saistīti, tad es uzņemos atbildību par to, kas viņu ietekmē. Pašvaldībām noteikti atbildība kontrolēt būvniecību vienlaikus piešķirtām visai plašas pilnvaras, un tās Rīgas būvvaldē vajadzēja izmantot Maksims gadījumā, uzskata sabiedrībā par atklātību dēlna. Iestādes rīcība brīvība ir laba lieta, bet mēs nemākam to izmantot. Mēs nemākam izmantot, ko pierāda prakse. Konkrētajā gadījumā būvvaldē bija pienākums norādīt un aizliegt veikt būvdarbus divās kārtās un vēl vairāk šajā te dienas laikā. Turpretīm būvvalde joprojām uzskata, ka tā rīkojusies pareizi, ļaujot ierīkot būvlaukumu virs cilvēku galvām. Ja mēs neesam, nevaram pamatot savu lēmumu ar normatīviem aktu konkrētiem punktiem, tad ir diezgan liels risks zaudēt tiesā. Pēc tam attiecīgi investors var piestādīt pašvaldībai rēķinu par neiegūto peļņu un citiem zaudējumiem, kas, ja tiesas lēmums būs viņam pozitīvs, būs jāapmaksā no nodokļu maksātāja naudas. Izskatās, ka Maksims traģēdija kalpos par iemeslu, lai pašvaldībām atņemtu rīcības brīvību būvniecības kontrolē un noteiktu stingrākas prasības būvlaukuma apsekošanā. Labojot likumus, arī jāpadara efektīvāk vēršanās pret tiem, kas izvērš biznesu eksploatācijā nenodotās ēkās. Neoficiāli izskan, ka niecīgā soda naudas jau esot ierēķināts būvdarbu tāmēs, bet izmanīgi īpašnieku maiņa ļauj bezgalīgi apstrīdēt būvvalžu noteiktos aizliegumus.